runājot par to visu, es neesmu no tiem cilvēkiem, kas uzskata, ka Latvijā viss ir slikti, bet mums ir daudz tādu, protams. Un man liekas, ka mums jārāda tādu īstu valsts kriptovalūtu, kuru sauktos čīkstkoini. Jo mums ir ļoti daudz to sieviešu, kas vienu reizi mūžā bijušas kaut kur Tenerifē, un tagad visu laiku viņa saka, tas gan nav Tenerife šeit, jā. Jā, tas nav Tenerifē, tā ir Maksima ar vienu X-u. Tu šeit strādā, nav Tenerifē. Un arī ļoti daudz čikst Facebooka komentāros. Es nesen ieraudzīju, bija ļoti mīļš raksts, tur bija rakstīts Berlīnes zoodārza piedzima mazi leopārdi. Un kāds vīrietis uzreiz ierakstīja komentāru, jā, pieaugs, brauks uz Ukrainu tie leopārdi. Un mani tas tik izbesīja, ka es atradu viņa personīgu lapu un sāku tur rakstīt riebīgus komentārus. Es ieraudzīju, ka viņš ir BMW kluba dalībnieks, protams, un ierakstīju, BMW ir sūds. Pēc tam es ieraudzīju, ka viņam arī patīk motocikli, un es ierakstīju, motocikli ir sūds. Es neesmu pārāk kreatīvs, jā. Pēc tam es ieraudzīju, ka viņa māte ir dzimšanas diena. Un es uzrakstīju, jūsu māte ir brīnišķīga sieviete. Bet viņa piedzima kaut kāds sūds.